Jānis Kalniņš no Rīgas sieviešu klostera. Aplausi! Paldies Dievam, man ir tāda iespēja arī savu paust personīgo pieredzi pret zilajiem, jā. Ļoti patīkam redzēt ir, ka vēl saglabājusies cilvēkos vesela attieksme pret dzīvi. Katrs normāli domājis cilvēks saprot, ka mēs stāvam uz sliekšņa, aiz kura faktiski sāksies nebūtība. Un vai mēs tam slieksnim pāriesim pāri ir atkarīgs no mums visiem, no jums. Atskatoties uz cik es garīdznieks, es operēšu pie Bībeles. Ebreju tautā bija viens tāds gadījums, kas aprakstīts soļu grāmatā 19. līdz 21. nodaļā. Viena daļa no tās Benjamina cils bija palikusi zila. Un ko darīja ebreju tauta? Viņi vērsās pie Dieva, teica, ko mums darīt. Dievs lika viņus iznīcināt. Iznīcināt visu zilos. Faktiski no šīs cils palika tikai 600 vīrieši. Un galvenais tie, kas stāvēja malā no visām 12 Izraēļa ciltīm, tos arī iznīcināja. Skaidrs, ka tagad ir jaunās derības laiki, Dievs ir atnesis mīlestību, piedošanu, Dievs ilgi pacieši, bet nedrīkst jau šo pacietību un mīlestību izmantot tādā veidā, kā tu izmanto patreiz šie cilvēki, ka viņi attaisno no visu un Dieva mīlestību galīgi saporgā un pārvērš. Un gribētos pateikt, lai Dievs mūs visu sveit cīņē pret šo šausmīgo slimību, ja? Lai Dievs mums palīdz. Ja?